Šodien bija patiesībā vairāki vizītes iemesli. Pirmkārt, Latgales brigāde un tieši 36. Bataljons ir tie, kas saņem nu jau jaunās, tā var teikt, konfigurācijas formstarps, kas ir cita veida krāsas, un mēs redzējām šeit vietējās mācībās arī Mežu Mackevičos, kā šie formastērpi ļoti labi iekļaujās Latvijas vidē, un mums ir paredzēts, protams, nākotnē pāriet visā armijā tieši šiem formastērpiem. Otrām kārtām 36. Bataljons un šīta rota no 36. Bataljona ir arī tā saucamajā Joint Task Force, NATO tādā kaujas grupā, kur viņa pašlaik ir aktīva, un līdz ar to viņiem ir jābūt kaujas gatavībā uz par pāris dienu nosacījumu, un līdz ar to viņiem ir pastāvīgi jātrenējis, un mēs pārbaudījām gan viņu gatavību, gan ekipējumu. Un trešām kārtām mans arī galvenais uzdevums bija saprast, kā virzās uz priekšu Lūznavas bataljona attīstība gan ar nodrošinājumu, gan ar bruņojumu, gan arī ar cilvēku resursiem. Nu, es šo iespaidu un informāciju arī esmu ieguvis, braucam atpakaļ uz Rīgu darboties, lai Latgales brigāde būtu arvien, teiksim, labāk nodrošinātāka un spējīgāka. Sveicāt, karavīri! Sveicāt!